Bet Lietuvā divu mēnešu laikā strauji pieaudzis tās iekšienē aizturēto migrantu skaits, kuri nāk no Latvijas. Lietuvas valsts robežas sārdas dienestā informēja, ka šā gada pirmajos 5 mēnešos aizturēti 299 ārzemnieki, kurus tur aizdomās par nelegālu ieceļošanu Lietuvā no Latvijas. Aizturēti arī Latvijas pilsoņi, kurus lietuvieši tur aizdomās par migrantu nelegālu transportēšanu. Pērn visa gada laikā tādu bijis 10, bet šā gada pirmajos 5 mēnešos jau 13. Number of those who crossing border Lithuanian Belarus border very limited and the numbers are very low. Migrantu skaits, kas cenšas šķērsot Lietuvas Baltkrievijas robežu, ir maz. Kontrabandisti cenšas atrast vieglākus ceļus. Mēs redzam plūsmas palielināšanos no Latvijas, it īpaši pēdējos 2 mēnešus. Vienlaikus ministrs Bils līdzīgi migrantus un to vedējus aiztur arī Polijā, bet NATO samita laikā uz Lietuvas, Latvijas un Lietuvas-Polijas robežas uz vairākām dienām atjaunos robežu kontroli ar pasu pārbaudi.